Re, viss ēters ir te! Zaķisalas tuvākā kaimiņiena Rīgā ir Lucavas sala. Lielākā zaļā zona pilsētas vidū. Vieniem tā ir mājvieta kopš dzimšanas, citiem lielākais bērnu laukumiņš un sportisks atpūtas vieta, bet daudziem simtiem vai pat tūkstošiem pilsētnieku dārziņš, kuru kopta naudzēt zaļums. Ir zemenītes. Šeit vidi ir ļoti fotogēniski, manuprāt. Man liekas, visu šīs mājas, ja, ko jūs redzat, katra savā krāsā un katram tam dārziņam ir savs individuālais raksturs atkarībā no tā, kurš tajā dārziņā mīt. Kopā miedarbībā ar dabu, tas rada, man liekas, ļoti kolorītu vidi un vēl ļoti interesanti, ka vienā vietā var satikties tik daudz dažādu cilvēku. Daudz vietu pasaulē tiek darīts viss, lai zaļās plaušas vai zaļā teritorija pilsētas centrā tiktu izveidota. Tur, kur tādas nav, tās tiek mākslīgi veidotas. Ir pilsētas, kur tiek nojauktas būves un veseli rajoni, lai šādas zaļās parkveidīgās teritorijas izveidot. Un šeit vienkārši dabiskā veidā Lucavas sala ir vēsturiski. Kaut kā tā mums ir paveicies, ka šī unikālā teritorija ir faktiski geogrāfiski gandrīz Rīgas centrā. Studijas Riverbed dokumentālā filma par Lucavas salu tapusi 3 gadus visos gada laikos. Režisora un scenārija autora Elza Gauja. Uzfilmēts 100 stundu garš materiāls, gala rezultāts stunda, kur atklāsies 8 galveno varoņu dzīve, sadzīve, zaļās zonas problēmas un uztraukumu par iespējamo teritorijas apbūvi. Viens ir tas jautājums, protams, viedokļu atšķirībā par to, kas ir jādara ar šādām zaļajām zonām pilsētas centrā. Otra tāda tēma ir par to, ko šī vieta nozīmē cilvēkiem. Un tā nozīme ir ļoti, ļoti dažāda. Vienam, teiksim, tā ir vieta, kur vienkārši pagrilēt desiņas brīvdienās ar ģimeni. Jā. Vienam, liekas, ka obligāti jāstāda dobītēs ir dārzeņi. Tie viedokļi viss satiekas un saduras. Neatkarīgi no tā, cik strauji virzīsies šie apbūves plāni, kuri, es teiktu, tā neveiksmīgi jau kopš 50. 60. Gadiem tie ir bijuši sporta zāļu, stadionu, vērienīgi plāni, kas visi ir izšķibējuši. Šobrīd it kā mēs esam tajā vēsturiskajā brīdī, kad Lucava salu grib daļēji apbūvēt. Nevar īsti iet kopā daudzstāvu apbūvi ar šo te zaļo teritoriju. Man liekas, ka būtu labi, ja sabiedrība vēlreiz varētu sanākt kopā būvētāji, rīdzinieki un apspriest, ko tad darīt ar šo te teritoriju. Uz lielajiem ekrāniem filma dzīve sāks rīt, 21. aprīlī, un tiks demonstrēta kinoteātros Splendid Palace, kā Suns un Kino Biza Rīgā, kā arī Talsos, Cēsīs, Ogrē un citviet Latvijā. Filma būs pieejama arī straumēšanas kanālos. Aneta Lesīte, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.